Eiropas Savienības valstu līderi vienojušies sākt sarunas par iestāšanos blokā ar Ukrainu un Moldovu, kā arī piešķirt kandidātu valsts statusu Gruzijai. Tik plānots, ka martā iestāšanās sarunas tiks uzsākts arī ar Bosniju un Hercegovinu, kad šī valsts būs izpildījusi iepriekš izvirzītos priekšnosacījumus. Taču šorīt Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns bloķēja Eiropas Savienības dalību valstu līderu vienošanos par finansiālu atbalstu paketu Ukrainai. Par šiem tematiem šorīt intervija ar Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildu vietnieku Valdi Dombrovski. Labrīt. Labrīt. Jā, tiešām tas pats aktuālākais šobrīd ir tās veto, Ungārijas uzliktais veto par finanšu palīdzību Ukrainai 50 miljardu eiro apmērā turpmākajiem 4 gadiem. Nu, iespējams, kāds vēl nedēļas laikā cerēja, ka šie Eiropas komisijas atbloķētie 10 miljardu eiro no Eiropas Savienības fonda, kas tagad Ungārijai atkal ir pieejami, būs kāds iemesls, lai izvairīties no šādām veto puses, veto tiesībām no Ungārijas puses. Kas šobrīd notiks tālāk ar šo atbalstu? Jo, ja saka, ka lemsim par to nākamgad, ko tas patiesībā nozīmē? Jā, nu, skaidrs, ka steidzīgi ir jāmeklē alternatīvi risinājumi vai nu kādā veidā virzīties uz priekšu ar 26 Eiropas Savienības dalību valstu atbalstu vai arī veidot nu, pa vidu kādu īstermiņa makrofinansiālās palīdzības programmu, jo nu, skaidrs ir tas, ka atbalsts Ukrainai ir nepieciešams, pie tam nu, tas arī nevar īpaši gaidīt, jo mēs redzam, ka arī ASV, piemēram, ir grūtības ar teiksim, lēmumu pieņemšanu attiecībā uz atbalstu Ukrainai. Līdz ar to no Eiropas komisijas puses mēs arī nāksim klajā ar nu, alternatīvām, kādā veidā var tagad ātri virzīties uz priekšu. Bet šobrīd 26 valstis var bez Ungārijas arī virzīties uz priekšu? Jāatzīst, ka līdzīga iespēja tika skatīta arī pagājušajā gadā, teiksim, attiecībā uz šī gada atbalstu. Šogad mums ir 18 miljardu eiro makrofinansiālās palīdzības programma, no kuras 16,5 miljārdi jau ir izmaksāti un 1,5 miljārdi mēs šomēnes vēl izmaksāsim. Un pagājušā gadā, kad par šo programmu notika sarunas, bija līdzīgas problēmas, ka Ungārija draudēja bloķēt un līdz ar to mēs jau nopietni šādu iespēju izskatījām, ka to var darīt balstoties arī uz 26 Eiropas Savienības dalību valstu garantijām. Toreiz, kad nu, pēdējā brīdī Ungārija tā kā piekāpās un mēs varējām virzīties ar teiksim, risinājumu, kas paredz Eiropas Savienības atbalstu, nu, pašreiz tā jāskatās, kāds ir alternatīvs. Vai nu šī īstermiņa makrofinansiālās palīdzības programma, vai nu virzība ar 26 dalību valstu atbalstu. Bet to, kāda šobrīd ir tā situācija, jo tiešām tā nauda Ukrainai ir nepieciešama, ja netiks pieņemts lēmums par tiem 50 miljoniem, ko piešķirt miljardiem, atvainojos, jā, turpmākos 4 gadus, tad kāda ir situācija, cik ilgi ar to pašreizējo finansējumu Ukrainā karā vispār var noturēties? Nu, situācija, protams, ir sarežģīta un skaidrs, ka mums ir jānodrošina stabils un prognozējams atbalsts Ukrainai un līdz ar to mums ir šo lēmumu pieņemšana jāvirzās uz priekšu ātri, jo nu, gaidīt tas nevar. Ir īpaši pašreizajā kontekstā, kad, kā jūs minēju, arī nu, ASV nav pieņēmuši savus lēmumus par savu finansiālo atbalstu, līdz ar to nu, šis gada sākums ir pietiekami kritisks. Ko Ukraina saka šobrīd, cik ilgi viņi var karā aizstāvēties? Nu, ar visiem atbalstiem. Nu, šajā gadījumā tas ir jautājums drīzāk par, cik lielā mērā valstī var nodrošināt makrofinansiālo un nu, teiksim, ekonomisko un finansiālo stabilitāti. Ir jau arī citi finansēšanas veidi, tāpat monetārā finansēšana, bet skaidrs, ka no tā būtu svarīgi izvairīties, jo, piemēram, ja tiek īstenot monetārā finansēšana, tas, protams, tālāk vedais sevs inflāciju. Un tad, kā minēja, es saprotu, vēl 1,5 miljardus šogad decembrī ir no šī gada 18 miljardu palīdzības Ukrainai. Tieši tā, tad līdz gada beigām mēs vēl izmaksāsim 1,5 miljardu eiro. Jā, šobrīd otrs temats, protams, ir tas, ka ir panākt vienošanās par šīm iestāšanās sarunām Eiropas Savienības dalību valstu lokā gan ar Ukrainu, gan ar Moldovu. Kas šobrīd notiks tālāk šajās sarunās? Jā, nu, tā neapšaubām ir pozitīva ziņa. Tas ir pirmkārt liels politisks atbalsts Ukrainai, arī Moldovai, Gruzijai, un skaidri iedot šīm valstīm perspektīvu par dalību Eiropas Savienībā, jo nu, iestāšanās sarunu atklāšana, tas jau ir tāds jau praktisks solis, nu, kandidātu valsts status, tas varbūt bija vērtēts vairāk simbolisks lēmums, te tāda praktiski jau tiek uzsākts iestāšanās sarunas. Jā, nu, bet tālāk, šāds sarunas parasti ir gadu desmit, jāņem vērā arī, ka ir karš Ukrainā joprojām. Jā, nu, tātad, protams, jāskatās
kādā tempā varēs virzīties uz priekšu, un tas nav ātrs un vienkāršs process. Piemēram, ja mēs paskatāmies uz Latvijas piemēru, tad Latvija saņēma uzaicinājumu uzsākt iestāšanās sarunas, ja nemaldos, 1999. Gadā un iestājās 2004. Gadā. Tad tie bija 5 gadi, un tas īstenībā vēl bija ātrs temps, jo, ja mēs skatāmies, tad Balkānu valstīs šīs sarunas ilgst jau atsevišķos gadījumos vairāk nekā 10 gadi, un šīs valsts vēl joprojām nav Eiropas Savienībā, tā kā, nu, jārēķinās, ka tas var būt pietiekami garš un sarežģīts process. Nu, kā šis process notiek, ir dažādas sadaļas par dažādām jomām, un katrā no šām sadaļām kandidātu valstīm ir jānodrošina atbilstība Eiropas Savienības prasībām. Tādā gadījumā šo konkrēto sadaļu var nu, vērt ciet un koncentrēties uz citām sadaļām. Šo prasību kontekstā, kā Ukrainai sokas ar korupcijas mazināšanu, jo tas ir būtisks jautājums, lai varētu iestāties Eiropas Savienībā? Nu, jāatzīst, ka šis jautājums ir bijis dienas kārtībā arī, piemēram, attiecībā uz jau nu, pietiekam daudzajām makrofinansiālās palīdzības programmām, kas Ukrainai ir bijušas, kur visur šie jautājumi par korupcijas apkarošanu, labu valsts pārvaldību un tā tālāk ir bijuši arī kā nosacījumi. Teiksim, tā Ukrainas programma, ko mēs piedāvājam 50 miljārdu eiro, paredzēja, ka Ukrainai ir jāizstrādā savus Ukrainas atjaunošanas plāns, un arī tur ir nu, paredzēti jautājumi, kas saistīti ar cīņu ar korupciju. Tātad mājas darbi tiek pildīti, saprotu. Tātad nu, Ukraina pašreiz ir izpildījusi savus mājas darbus, kas atļāva uzsākt sarunas. Iestāšanās sarunas. Nu, attiecībā uz Ukrainas plānu, pasliekas jāsaka, ka Eiropas Savienība nav izpildījusi mājas darbu attiecībā uz šī lēmumu par šī finansiālā pabalstu piešķiršanu. Nu, jā. Bet laikā, kad, protams, ir ļoti augsta ģeopolitiskā nestabilitāte jautājums, kā stimulēt Eiropas ekonomiku šajā laikā, kas ir Eiropas komisijas stratēģijas virziena pat laban kontekstā arī ar dažādiem tirdzniecības līgumiem ar citām valstīm? Jā, nu, pirmkārt, ja runājam par Eiropas ekonomikas stimulēšanu, tomēr jāpiemin tie Eiropas Savienības finanses atbalsta instrumenti, kas ir pieejami gan tradicionālie Eiropas Savienības fondi, gan ekonomikas atjaunošanas noturības instruments, un pavisam nesen Latvija arī, teiksim, ir apstiprināts koriģētais ekonomikas atjaunošanas noturības plāns. Līdz ar to ekonomikas stimulēšanai svarīgi pašreiz ir visu šo finansējumu efektīvi izmantot tā, lai tas tiešām nonāk tautsaimniecībā. Domājot par šo ārējo dimensiju, mēs turpinām paplašināt arī Eiropas Savienības sadarbību ar citām valstīm, tai skaitā brīvās tirdzniecības līgums. Tieši šonadēļ mēs parakstījām brīvās tirdzniecības līgumu ar Čīli. Bet par Latvijas budžetu runājot, Eiropas komisija ir secinājusi, ka mums izdevumi pieaug straujāk nekā tiek rekomendēts. Jūsu ieteikumi varbūt kā mazināt budžeta deficītu mums Latvijā? Jā, tātad, nu, jāsaka, pozitīvā ziņa ir, ka nākošajā gadā budžeta deficīts ir plānots tomēr zem 3% no IKP, tātad 2,8% no IKP, bet tomēr tā kopējā virzība ir nepieciešama uz budžeta deficīta mazināšanu, tāpēc, ka ir mainījušies arī nu, procentu likmi nosacījumi, tātad procentu likmes ir krietni pieaugušas gan Eiropas centrālās bankas monetārās politikas rezultātā, tātad, lai mazinātu inflāciju, gan arī investori ir nu, iecenojuši tādu kā ģeopolitisko risku gan Latvijā, gan Baltijas valstīs un Austrumeiropas reģionā kopumā. Līdz ar to no vienas puses, lai nodrošinātu saskaņotu fiskālo un monetāro politiku, lai gan viena, gan otra palīdzētu samazināt inflāciju līdz pieņemamam līmenim, un rēķinoties arī ar augstākām valsts parāda apkalpošanas izmaksām daļa lielākām procentu likmēm, ir svarīgi virzīties uz budžeta deficīta samazināšanu. Jūs pieminējat ar Eiropas fondus nedaudz. Finanšu ministrs Arvils Ašrodins izteicies, ka riskanta situācija ir ar aizvadītā Eiropas Savienības fondu periodu līdzfinansējumu 200 miljonu eiro apmērā Latvijai. Vai Latvija var kā manevrēt, lai šo apjomu pēc iespējas mazinātu? Nu, pašreiz, jo tā varētu teikt, ir pēdējās dienas, jo iepriekšējā fonda
iepriekšējā fonda perioda nauda, tātad 14. 20. Gads, ir iespējams apgūt līdz šī gada beigām. Tātad darbojas saucamais N+3 likums. Un, protams, kaut kādas iespējas ir, kaut kādi projekti, zin, arī tiek dalīti daļās, tos, kurus nepaspēja īstenot līdz šī gada beigām. Kaut kāda daļa tiks īstenota ar iepriekšējā perioda fonda līdzekļiem, kaut kāda šī projektu daļa tiks īstenot jau ar tekošā perioda, tātad 2021. 2027. Gadus fondu līdzekļiem. Kopumā pēc šiem apgūs rādītājiem Latvija ir virs Eiropas Savienības vidējā rādītāja, bet, protams, nu, Latvijas interesēs ir maksimāli šos līdzekļus tomēr izmantot. Un tā kā nu, šajās pēdējās dienās vēl jāsniedz maksimāli iekšā tie rēķini, kas ir jau par iepriekšējo periodu. Jā, noslēdzot sarunu, nākamais gads ir Eiropas parlamenta vēlēšanas gads. Vai jūs izvirzīsiet savu kandidatūru? Jā, šo jautājumu es tiešām ļoti nopietni apsveru un domāju, ka es šajās vēlēšanās kandidēšu. Nu, tāds gala lēmums pavisam vēl nav pieņemts, bet kopumā virzība ir uz to, ka es kandidēšu. Jūsu partijas biedri Slavē Krišjāna Kariņa arī par privāto lidmašīnu izmantošanu nav nosodījums vai saradat to, ka cīņa nu, par atrašanos saraksta galgalī Eiropas parlamenta vēlēšanās no partijas saraksta sākusies un iespējams, ka jūs būsiet tikai otrā, trešā? Nu, tas, ka partija spēja prezentēt spēcīgu sarakstu un ir daudz pietiekami spēcīgi kandidāti, es domāju, tas ir vairāk plus nekā mīnus. Nu, ko sakosim līdzi, jāteic, ka jums šodien arī svarīgs brīdis Rīgā, jāatklā jaunie elektrovilcieni, kas sāk savu kursēt, pateicoties Eiropas Savienības finansējumu, kad brauks pirmais vilciens no Rīgas uz Berlīnu pataisno? Jā, nu, attiecībā uz šo Rail Baltica projektu mēs zinām, ka nu, ir gan kavēšanās, teiksim, projekta īstenošanā, gan arī ievērojami pieaugušas projekta izmaksas, līdz ar to arī pašreiz valdība vērtē, kādā veidā šos jautājumus risināt. Tomēr šodien man īsi arī būs iespēja pārunāt ar satiksmi ministru. Eiropas komisija ir nākalīgāk saviem iespējām iznājumiem? Protams, bet nu, jārēķinās ar to, ka pašreiz daudzgada budžetā nauda šim, nu, saucamajam Connecting Europe Facility, kas ir šie līdzekļi, kas Rail Baltica ir pieejami, nu, ir tik liela, cik tā ir. No tā, nu, jau Rail Baltica apstākļi, protams, šo projektu uzliek kā prioritāti. Jā, bet nu, tā problēma ir tāda, ka tas, ka Rail Baltica projekts ir sadārdzinājis, nenozīmē, ka automātiski Eiropas Savienības budžetā ir lielāk līdzekļi šim projektam pieejami. Līdz ar to jāizmanto, protams, tie līdzekļi, kas ir pieejami tagad, un nu, būs nopietni jāstrādā pie tā, lai šie līdzekļi būtu pieejami arī nākošajā Eiropas Savienības daudzgada budžetā, tātad sākot ar 2028. Gadu. Vairākas tēmas šeit tā mēs izrunājām un sakām lielu paldies par sarunu šajā rītā. Paldies! Paldies.